Lauksaimnieks Ilmārs Immurs Valmieras novada Brēnguļu pagastā šogad ieguldījis pamatīgus līdzekļus, lai ar dažādām agronomijas metodēm palīdzētu miežiem atgūties no visiem šīs sezonas pamatīgajiem triecieniem. Rādot zemkopības ministram skumjā paskata lauku, saimnieks atzīst, ka savā 40 gadu darba pieredzē kaut ko tādu neatceras. Divas reizes apsalis miežu lauks, un pēc tam kaut kas no viņa iznāk, jo tā vārpiņa jau ir. Nu tādi, ka nezinu, vai viņi kombainā dabūs iekšā vai nedabūs iekšā. Ilmāra Imura laukos ziemāja kultūras jau nokultas, ar tā vēl bēda nesot tik liela kā ar vasarājiem, kuras saimniecībai visdrīzāk arī radīs krietnus zaudējumus. Zemnieks rāda, cik švaki šogad auguši graudaugi. Vienas saknītes ir labākā gadījumā divi stiebri. Ir arī ļoti daudz pa vienam stiebram tikai. Tas nozīmē, ja jau nav vārpu skaita, nav graudu skaita, nav ražu beigās. Vēl viena nelaime, kad pēc lietiem sākās otrreizēja augšana. Redzat šos te zaļos atzauts saucamās, ja? Viņas visas iet atbīrās, viņas traucē kūšanu, viņas palielina mitrumu, viss nelaimes. Arī saimniecības robežnieki saimniece Ieva Alpa Eizenberga atzīst, ka šīs problēmas labi zināmas arī viņas laukos. Tur salacgrīvas pusē labība augusi smilšainā augsnē, kādēļ ražība samazinājusies vēl vairāk. Mūsu saimniecībā principā visu var redzēt, visu šī gada postu. Esam praktiski beiguši kulšanu, jo kulšana gāja ļoti ātri, kombaina kustējās pa lauku ātri, jo raža nav. Saimniece norāda, ka gan viņa, gan arī citi lauksaimnieki vēl nav līdz galam apkopojuši šīs sezonas finanšu rādītājus, jo darbi daudziet vēl turpinās. Taču zemnieki vēlas, lai valdība un zemkopības ministrija izprot, cik smaga ir situācija nozarē. Mūsu saimniecībā mums tie būtu nepieciešami ļoti lieli apgrozāmie līdzekļi, lai līdz nākamā gada ražai dzīvotu. Un kredīta procenti šobrīd ir ļoti augsti, tā ir mūsu lielākā sāpe. Pašreizējais zemkopības ministrs Didzis Šmits tikšanās reizē norādīja, lai lemtu, ko darīt tālāk un kā lauksaimniekus atbalstīt, ir nepieciešams apkopot datus, cik lielus zaudējumus šī vasara visiem lauksaimniekiem radījusi. Līdz šim jau esot aprēķināti salnu nodrītie postījumi, atliekot vien saprast, cik lielā apjomā tos kompensēt. Šim mērķim visdrīzāk novirzīs kādu daļu no Eiropas komisijas piešķirtajiem 6,8 miljoniem. Taču kā šo finansējumu izlietot, valstī pagaidām skaidras vīzijas vēl nav. Viena no tēzēm ir, piemēram, jums pa pienu vienu lokkopību runājam, ka varbūt, es saku, tas finansējums var aiziet apgrozāmo līdzekļu, kā saka, pieejamībai. Tā doma mana nav izkaisīt to naudu, kā tur bija helikopters, ja, jo no tā pilnīgi nodienikājas jēgas nebūs. Ir dažādas domas, mēs liksim viņus kopā, bet es saku, jebkurā gadījumā Eiropas nauda ienāks ne ātrākā septembra beigas, attiecīgi kādas izmaksas un tādas lietas var būt līdz gada beigām. Un par spīti visām krīzēm un šīs vasaras problēmām lauksaimnieki cerības nezaudē un jau aktīvi veic sējas darbus. Lūk arī šeit jau apsēts ziemas rapšu lauks. Lauri Jansone, Reinis Žegariņš, RTV.